Sveiki, es esmu Monta, Liepājas vēstnes. Arī es gaidu ciemos sešu draudziņu kompāniju no Garkalnes novada. Dāmām Liepāja asociējas ar nepieradināto gaisotni, nepārtraukto attīstību un jūru, pie kuras izveidināt galvu un restartēties. Un daudzām citām aizraujošām lietām. Meitenes, es esmu gatava jums parādīt Liepājas smaržas, gašas, krāsas un skaņas. Es esmu pārliecināta, ka pēc šīs nedēļas nogales jūs Liepājā gribēsiet atgriezties vēl un vēl.